Labrīt un sveicu jūs šajā pirmdienas rītā. Es ceru, ka jums bija ļoti jauka nedēļas nogala. Mēs turpinām mūsu pārdomus par augšumcelšanos, un tagad Pāvils raksta 1. Korintiešu 15. no 20. panta. Bet no Kristus ir uzmodināts no miroņiem, viņš kā pirmais no mirušajiem. Jo kā caur cilvēku nāvi, tā arī caur cilvēku miroņu augšumcelšanās. Jo kā Ādāmā visi mirst, tāpat arī Kristu visi tiks dzīvi darīt. Bet tik viens savā kārtā. Vispirms Kristus, pēc tam tie, kas Kristum pieder viņa atnākšanas dienā. Un tad nāk gals, ka viņš nodos valstību Dievam un Tēvam, kad viņš būs iznīcinājis katru valdību, varu un spēku. Jo viņam vajag valdīt tie, kams viņš noliek visus ienaidnieks sev zem kājam. Kā pēdējais ienaidnieks tiks iznīcināt nāve. Jo tas viņam ir visu nodevs zem viņa kājam. Bet kad saka, viss viņam nodos, tad, protams, izņemot to, kas viņam visu nodevs. Bet kad viņam viss būs nodos, tad arī dēls pats pakļausies tam, kas viņam visu nodevs, lai Dievs būtu viss, iekš visu. Te Pāvils skaidri tagad apstiprina, mēs atceramies pagājušajā nedēļā, mēs nobeidzam, ka viņš teica, ja mēs tikai šinī dzīvē vien ceram uz Kristu, tad esam visi nožēlojamākie cilvēki. Un tad viņš saka, bet nu Kristus ir uzmodināts no miroņiem, par to nav nekāda šauba, viņš kā pirmais no mirušajiem. Tāpat kā caur cilvēku nāvi ielauzās pasaules, caur Ādāma nepaklausību, tā caur Kristus paklausību dzīvība augšumcelšanās ir ienākusi mūsu dzīvē. Jo kā Ādāmā visi mirst, tāpat arī Kristu visi tiks dzīvi darīt. Un tad viņš runā par ik viens savā kārtā, vispirms Kristus, pēc tam tie, kas viņam pieder, viņa atnākšanas dienā. Un pēc gala, kad Kristus būs iznīcinājis visus ienaidnieks, visu valdību viņš nodos Tēvam. Tēvs ir devis viņam visu vāru debesīs un virs zemes, un beidzot viņš arī pakļausies pilnīgi, kā viņš vienmēr ir pakļāvies Tēvam, un viss būs kārtībā, viss labi būs. Kristus augšumcelšanās nodrošina arī mūsu augšumcelšanos. Nekad nešaubīsimies par šo patiesību. Pēdējā lieta, kas tiks iznīcināta, būs Satans un nāve. Viņi tiks iemesti ugunsēri jūrā, būs jauna debes, jauna zeme. Dzīvosim kopā ar mūsu kungu un pestītāju mūžīgi. Nāves vairs nebūs, nebūs bēdu, nec asars, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs. Tā ir mūsu lielā un drošā cerība. Mēs gaidam uz kunga atnākšanu. Mēs gaidam uz to dienu, ka viņš sauks mūsu mājās pie sevis, uz augšumcelšanās dienu. Dzīvosim katru dienu, it kā tā varētu būt šodien, jo mēs nezinām, varētu būt. Debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies, ka mums nav jādzīvo tumsā, bet tu dodi mums savu gaismu. Paldies par tavu vārdu, kas mūs stiprina, kas mūs iepriecina. Iesākot šo jauno nedēļu, mēs iesākam ar vārdiem, bet no Kristus ir uzmodināts no miroņiem. Viņš kā pirmais. Slava Dievam, slava Tev, Kungs. Paldies, ka Tu augšām cēli mūsu kungu un pestītāju, ka Tu dāvāji viņam jaunu dzīvi, un ka tagad viņš dzīvo, un jo viņš dzīvo, arī mums būs dzīvot. Tas mūs tā iepriecina, iedrošina un stiprina. Palīdz mums dzīvot, Kungs, katru dienu saskaņā Tevi. Mēs no jauna sevi nododam Tavās rokās kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Tā ir mūsu apzinīgā kalpošana, tā ir mūsu nodošanās Tev. Mēs gribam, Kungs, būt Tava gaisma, lieto mūs pēc sava prāta, lieto mūs savai valstībai. Ņem mūs šodien pie rokas un vadi. Svētī katru klausītāju, svētī, Kungs, ir katru, kas uzgriež un noklausās šīs runas, kas noklausās Tavu vārdu, kas kopā ar mums lūdz. Svētī, Kungs, tās zemes, kurās mēs dzīvojam, mēs aizlūdzam par tiem, kas valda pār mums un lūdzam, Kungs, dod viņam gudrību un spēku un izturību un palīdz viņiem. Mēs aizlūdzam par kādam dvēselēm, kas Tev vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Mēs visi nododam Tev. Mēs aizlūdzam par slimājiem. Mēs aizlūdzam, Kungs, par tiem, kam ir sāpes, ciešanas, bēdas. Domas vēl ar vienu un lūkšanas ir ar Ukrainu, kur tik daudz bēdu, tik daudz grūtību, tik lielu uzbrukumu. Kungs, apžēlojies, apžēlojies, izjauc ienaidnieku nodoms. Tavā vārdā ir teiks, ka daudz spēj taisnot cilvēku lūkšanas. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tava žēlistību. Mēs lūdzam, Kungs, lai izbeigtos šis karš un lai būtu miers. Debes Tēvs, mēs nododam visu Tev.
tu zini labāk, un mēs lūdzam, lai notiek tavs prāts. Mēs tagad apvienojam mūsu lūkšanas kopā, lūgdam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies ar Dievu palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.